absolūta Rīgas Dinamo dominance otrajā periodā. 3-0. Koltons Gilis kļūst par rezultatīvāko spēlētāju Rīgas Dinamo rindās. Viņam tagad 5 vārti un 4 rezultatīvas piespēles. 9 punkti arī galviņā, bet Guntim ir par vieniem vārtiem mazāk. No, līdz ar to pēdējās 4 spēlēs šo ieskaitot Gilisam 2 vārti un 2 rezultatīvas piespēles. Nu, jāatzīmē Šraks, protams, arī šajā uzbrukumā viņam rezultatīva piespēle un šis